Ciao, visi, man sauc Caroline, es el las pijama, ja, es tico pamodos. Man vienas prata uzfilmēt Mickey's Cage Tour. Es zinu, ka daudz dar to pašu savā īstabā, tagad nu parād, kas savā īstabā, bet es izdomāju, ka izdarīt ar savu kamīšu būri, like, why not? Un jā, man vēl kamīts virtuēzes, jo es par darbs. Labi, jā, es... Labākšā šortie, kas man ir. Garš krakls! Un es gulēju zeķītēm. Un... Jā, es ātri atnesīšu Miki uz šeieni un... Jā, līdz būšu atpakaļ. Tātad es atnesu Miki atpakaļ un man jāieslēgt tāpēc gaismā. Varbūt labāk kotēt. Un es ieslēgšu tur tā gaismā. Tāk, un... Kieši tā gaisa neko nelīdzēja. Bet jā. Es jums rādīšu, kas ir Mikija būri, tas mans mikrofons skai. Mikija būris. Jā, un... Viņš, ja kas es viņu dabīju no 2020 dolēru. Un viņam līdz nāca tas ritenīts. Un tas tā bļūdiņa. Un man ir tagad ātri. Jā, nu viņam tā laika. Es jums varētu parādīt vēl iekšā, līdz būšu atpakaļ. Es esmu atpakaļ un tātad sāksim ar šito galvu. Ok, tātad šitās ir viņam skaidrs. Es zinu, kā viņa nevar likt skaidrs, bet šitās ir tās, kuras drīkst. Tās, kuras drīkst. Te viņam ir parasts ūdenīts iekšā, viņam būs jālai vēl. Ja viņam ēdienu sāk, es viņam dodu kāmi varību kaut kādu, jo tāds ir. Un šis ir minerālā, ka mums viņam... Jā, tāds vajadzīgs. Šī ir viņam mājiņa no depo. Šā bija, kad mēs viņu nopirkām. Un te ir, kas iekšā atrodas. Nekā? To kartonu un caumē. O, šitās ir mazs koka vilceniņš, kur viņš arī slīs caurs, viņam kaut ko ielikt tur iekšā. Viņš var graus. Te viņam... Te viņam ir maziņš kaut kāds prostas viņu sauc. Es sēmušu kaut kā bija. Okay, oj, kaut kas man tika. Okay, šeit viņam ir smilks parastās. Es viņam dod uz jaunā maina, o. Es viņam dod šinčils smilkas. Priekšā kuļ pats mutīs. Tad viņam ir čiekurs. No, jā, no meža. Un zariņš. Un tad viņam ir kartā labiņš. Tagad te ir labās smilkas. Un šī ir Mikija mājiņa. Plastisis. Tas ir jūs vai Mikijas tam nav iekšā. Es iesaidu zipspuldzi. Jā, kur ir? Mikuķi. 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 Es tik mācis joks. Čučiķi! O, žip mīļi! Kur tad es to dēgunu? Un kas tad es vienas? Mīļis! Nam, čuči, ej čuči, čuči mīļi! Ej čuči, guļi, guļi! Jā! Un ir pats šitam tam vienam maunis. Tas nav plasmasa. Jā, kas šorts nav redzēt. Jā, nu jā, man garš krakls ir. Tik un mēs draudzīšu izdarīt. Ok, un šī vienam par eskursīšu. Plasmas, metāls, plasmas. Tik un vienārā mūsu mīlē zucūcītīs. Viņš ir paslaik rokās. Viņš ir mīlīgs. Kur ir simtāks apakaļ? Jā, viņš ir mīlīgs.